Esam mīļa ģimenīte, jauks ir mūsu mājoklīts, veselīgi dzīvojam. Dabūļoti mīlam mēs, tavs ar cirvim maukus kalnā, māte izcep maizīti. Visi treji tēva dēli amatosim mācījās. Meitālījām ar rokdarbniec, vecmāmiņā attītē. Vecais tēvs pie krāsnes motes sargā dzīvu ugundiņ. Katru dienu atklājām kādu dzīves padomiņ. Veselīti sajūtam ikvienai lietiņā. Mēs tās eglītes varētu cirst, vai jābrauc mežā iekšā, vai pietiks ar ceļa malu? Nē, eglītes mēs varam tepat tās reku kaut vai ceļa malā apskatīties, sameklēt kādu eglīti, kas mums derētu. Bet vai tad tās drīkst griezt nost, vai tomēr jābūt atļaujai? Tās eglītes, kas aug ceļa malā, tās drīkstam droši cirst. Zem elektrolīnijām drīkstam tāpat tās arī apskatīties ceļa malās, uz robežstigām. Ai, bet viņas ir tik maziņas, viņas taču vēl augs lielas, man žēl. Nu, taisni, tāpēc arī varēsim viņas cirst, jo, kad viņas izaugs lielas, viņas traucēs elektrības līnijām iesvados iekšā. Bet ja jau arī tik daudz vienā čupā aug, tad jau beigās var tā iznāk, ka neizaug neviena. Tieši tā, tāpēc arī viņas vajag paretināt, tāpat tās arī kā burkāna dobē burkāns ņem un retina, tāpat arī eglītes jāretina, bet zem elektrolīnijām eglītes ir, nu, zināmā mērā varētu teikt kaitīgas, viņas ir jāņem, jānocērt. Ai, bet vai tad tās eglītes, kuras jāretina un kuras traucē, varētu varbūt kaut kur pārstādīt, lai viņas nenomirst? Varam arī izmantot priekš stādīšanas. Tur, kur ir nocirts mežs, tur varam apstādīt ar ceļmalā augošām eglītēm. Bet tad ir jāņem tur jānokārto zināmas dokumentāciju, lai varētu to darīt. Nav tik vienkārši. Meitiņ, mums jau vajag tikai tās dažas lietas, tā kā varbūt mums pietiks pat ar vienu nelielu eglīti. Nu tad... jā, mums ar vienu eglīti. Mums vajag trīs labas lietas uztaisīt. Nu, tad droši varam kāpt ārā un skatīties, kur eglīte mums būs tā derīgā. Ļoti labi, kāpjam tik ārā. Aiziet! Tu mēs parādīsi, kuru mēs varēsim cirst. Iesim kopīgi nospriedīsim, kura būs īstā. Labi. Ai, cik skaista eglīte, tu esi tik mīļa! Nu, kāpēc tu ieaugi ceļmalā? Nu, palūkojat, derēs. Tā jau tāda nu, māziņa, lai vēl paaugās. Bet mums jau tam mūzikas instrumentiem vajag tādu krietnāku ar tādiem labākiem zariem. Nu. Jāskatās kāda lielāka. Nu, te reku tādas lielākas ir. Kas ar šīm ir, ko derēs? Re, un apakšā arī tāds izkalts. Tas jau pat Ziemassvētka eglītei nederēs. Es domāju... Tas vainags augšpusē tīri labs. Kā jūs redzat, šī eglīte aug pašā ceļa malā, grāvī iekšā, zem elektrolīnijas, tā kā nu, droši šitā nu, būtu tāda, kuru varētu zāģēt. Eglīte, nu piedod, bet nu, mēs tevi laikam nozāģēsim. Nu,
diez vai tu izaugsi vēl lielāka un skaistāka, bet tu toties pārtapsi par mūzikas instrumentu un par virtuvē mamītei par karošu turētāju. Un vēl tu vectētiņam palīdzēsi noteikt laiku. Tu būsi barometrs, kas nosaka slapjāku vai sausāku laiku. Nu, redz! Nu, tad tik zāģēsim nost! Tā, kur man tas zāģis? Kur man tas zāģis? Es tev padošu klausu. O, re! Būs labs! Varbūt, ka cirvi vajag, ko esam Nē, mazu eglīti vislabāk ar zāģi. Ainār, pasaki, vai ar cirvi vai ar zāģi labāk? Drošāk jau laikam ar zāģi šoreiz būt. Ērtāk tik klāt ir varbūt arī, un zariņus varam apakšā apcirst ar cirvīti, lai tā ērtāka zāģēšana ir. Un pēc tam nozāģēt arī varam ar zāģi. Nu jā, nu taisnība gan ir. Labi, apakšā apcirtīsim un tad nozāģēsim. Cirtīsim tos zariņus. Vieglāk pēc tam nozāģēt. Un mežā eglītes jāzāģē pie pašas saknītes, ja? Lai nav tā, ka nozāģē kaut kur pa vidu un tad paliek tāds stumbenīts nesmuks. Nozāģējam pie pašas zemes un tad nozāģējam vajadzīgajā garumā. Nu, nav tik vienkārši, ko. Višķi jāpaliec. Jā, lai neiespiež. Nu, re. Gatavs! Redz, meitiņi, skaties. Pie šiem zariem, te, kur mežsargs tur, tur mums būs labs materiāls, lai izdotos tas mūzikas instruments, tas puškaitis. Nu jā, tas tos tādi gari zariņi uz jā, visām pusēm, spēcīgi un stipri. Notīrīsim, pacelsim uz augšu, piekarināsim visādus žvadzemos. Un būs labs mūzikas instruments. Zvaniņus iekārsim un bantītes un pušķīšus iespušķos Jā. Ar mīļo eglīti. Tālāk, pēc tam mums redz tas viens garais zars noderēs par vectēvam par barometru. Nu, lai laiku rāda. Vai būs lietus, vai būs saule. Aha, tas Jā. Būs labs zariņš, ja? Un augstāk, tad uz šiem zariņiem mēs varēsim iztaisīt karošu turamo. Mamītei, ja? Mamītei. A, tur ir viena, divām karotītēm, trīs, četram, piecām karotītēm. Piecām karotītēm sanāks. Ja, Labs materiāls. Ja, nu, tad nesam uz mašīnu, ja? Nesam. Nu, liekam un tad vedam mājās, ja? Eglīt, tev būs labi, čuči, nu saldi. Nezināju, ka no vienas eglītes var tik daudz vērtīgas lietas iztaisīt. Jā, mēs jau atkal nezinājām, kur lai mēs nocārtām eglīti nu, mūsu lietiņām. Kur drīkst un kur nedrīkst? Te izrādās ceļmalā viss labāk, viss ātrāk. Un izrādās, ka tīri labs materiāls mums noderēs. Jā, paskaties, nu. Nu, tad vedam mājās. Čuči eglīti, atā, atā. Dej eglīte, vec eglīte, tau tu galdā galiņā. Dej eglīte, vec eglīte, tau tu galdā galiņā. Dej eglīte, vec eglīte, tau tu galdā galiņā. Ne eglīte, vienā lecā, eglēs arī līdzi lec. Ne eglīte, vienā lecā, eglēs arī līdzi lec. Ne eglīte, vienā lecā, eglēs arī līdzi lec. Esam izdarījuši labu darbu. Vai tik interesanti ar tevi, Ainār? Vai tu mums vēl kaut ko varētu pastāstīt par eglītēm? Nu, kas jūs interesē? Pa ko jums pastāstīt? Nu piemēram, cik ilgi eglas dzīvo? Nu, eglas dzīvo pāri pa 100 gadiem. Ir eglas, kas pat 200 gadus dzīvo. Ainār, lūdzu, pastāsti mums vēl par eglītēm. Kā varētu iestādīt eglīti, lai viņa izaug liela un skaista un pie mājas tuvumā augtu 200 un 300 gadus un 500 gadus? Jā,
Nu, varam skatīties kaut kur mežmaliņās, kaut kur klajās vietās, meža vidū ir kāds klajumiņš izaud, kur sasējušās jaunās eglītes ir. Nu, galu galā varam nopirkt arī kokaudzētā, ja vai kaut kādu lielāku daudzumu no eglītēm, ar eglītēm apstādīt. Nu, tad tu mums parādīsi, kurā vietā eglītēm patīk augt mežā? Eglītēm patīk saulainās vietās un bieži vien ir tā, kad meža vidū ir kāds klajumiņš izveidojies, koki nokaltuši, vecie sakrituši, tad tur sasējās jaunās eglītes un aug ļoti skaisas tādas egļu puduriņš maziņš ar jaunām eglītēm. Jaunaudzītes? Jaunaudzītes. Nu, aizved mums un parādi labu jaunaudzīti. Meitiņ, es te varu pajautāšu, vai tu zini, kā sauc egļu, nu redz, bērziem ir birstaliņa. Ozoliem ir, varētu teikt, ozolu audze. Priedēm ir priežu sils, bet kas ir eglēm? Egļu jaunaudzīte. Nē, meitiņ, egļu vēris. Tā saka. Nu, jā. Nu tad braucam? Uz egļu vēri. Braucam uz egļu vēri. Aiziet. Meitiņ, piesprādzējies. Jā, tūliņ, es tūliņ. Deja glīte, vece glīte, tautu galdā galiņā. Deja glīte, vece glīte, tautu galdā galiņā. Deja glīte, vece glīte, tautu galdā galiņā. Tēti, mēs laikam esam izcirtumā, kur visi koki ir izcirsti. Mm. Un skaties, te ir tādas maziņas, maziņas eglītes. Ē, sveiki, eglītes, kā jūs jūtaties? Nu jā, uzprast mežsargam, vai tev taisnība? Kā ir? Nu, šis jau vairs nav izcirtums. Nu, jau te paskat, kādas eglītes augušas ir. Šī ir jau jaunaudzīte. Te mēs varam redzēt, ir savā laikā bijis lielais mežs blakus, tad tas ir nocirsts. Nu, un pēc tam, lai dabā būtu atkal vietā kvalitatīvs mežs, ir sagatavotas reku augsnes, te var redzēt, ar traktori ir brauktas, sadzītas tādas vagas. Nu, un vadziņās ir stādītas mazas eglītes. Nu, un te jau tagad triju gadu laikā paskat, kādas lielas izaugušas dažas. Var redzēt, kādas ir dažas ir tāda panīkusi, jā, nu, ja nebūtu kopta, tad nākošu gadu jau viņa būtu aizgājusi bojā. Ko tad viņa jākop ir ar ūdentiņu jālaist? Pavasarī agriest tāda. Kamēr zeme vēl mitra ir un slapja, tad viņas labi ieaugās. Šie stādi ir pirkti kokaudzētavā, nav pa mežmalām lasīti, tā kā mēs redzējām ceļa malā, kur bija tie mazie egļu stādiņi. Šie ir pirkti kokaudzētavās. Nu, un tad iestādīts. Nu jau ir trīs reizes arī kopšana veikta. Tā kā, bet kā tad tā kopšana? Kopšana, es skatos, ka te nopļauts viss, vai tad kāds pļāvējs ir gājis pāri? Jā, te vīri ar krūmgriežiem gāja pa vagu, meklēja, kurā vietā ir eglīte. Te ļoti grūti atrast bija tāda sazēlusi liela zāle, avenāja bija. Nu, un tad vīri uzmanīgi ejot pa vadziņu, atrod vienu eglīti, apļau riņķī, nu, un tad atkal pēc noteikta attāluma ir nākamā eglīte, nu, tā meklē, kur ir. Cik tad gadus tā ir jācīnās, nu, lai tās eglītes tā izstieptos drusku un vairs nevajadzētu tik cītīgi kopt? Nu, teiksim, šīs eglītes jau ir, jau jāsaka, tādā drošā augstumā un drošā vecumā, ka viņas jau nākamgad avenes tik ļoti neapdraudēs. Nākamgad vēl te nāks jau viņa ārā no avenēm jau galotnīte būs pastiepusies laukā, jau tik bīstam tas apēnojums nebūs, bet tām maziņām tām jāskatās nākošu gadu varbūt arī jāko būs. Es arī gribu iestādīt kādu eglīti, bet kā tad es varētu no sēkliņas viņu iestādīt, nu tā kā kokaudzētavā, tu teici? Nu vienu varbūt no sēkliņas tur nesēsi un nestādīsi, ja. No čiekuru sēkliņas? Jā, mežā vāc čiekurus ir speciāls tādas sēklu plantācijas, kur aug egles.
Nu, un tad eglēs nogatavojās čiekuri un to čiekurus savāc, ved uz kaltēm, kaltē iegūst sēklas. Nu, un tad tās sēklas izsēja kokaudzētavās, ravē tāpat viņas ap, nu, rūpējās par viņām. Nu, un tad 2-3 gadu vecumā dod meža īpašniekiem, lai viņi ņem un atjauno izcirtumus tos, ko viņi ir nocirtuši. Mēs ar brālīti pamēģināsim vienu čiekuru iestādīt, ja? Nu, mēģiniet, lai jums izdodas. Mēs jau paskatīsimies un painteresēsimies pie Aināra, kā tad īsti tur viņas jākop ir, lai viņas mums nenobeidzās. Jāsaka tā, ka čiekuru nestādīs, noteikti sēkliņu sēs, un tad no tās vienas sēkliņas augs maziņš stādiņš, un pēc tam jau rūpīgi kopjot, ravējot viņu un cītīgi rūpējoties, tad izaugs arī eglīte. Ar katru gadu lielāka, un tad jau nu, lielas eglis izaug. Nu, tad parādi mums, kā iztās vēl lielākas eglītes. Nu, iesim, tad skatīsimies, kur ir vēl lielākas jau izaugušas nu, eglītes. Nu, labi, aiziet, ejam. Nu, ejam tad. Tēt, skaties, te ir īsta egļu maiņa. Šitās nu gan ir izaugušas. Tā jau saka, zem egļu zariem var paslēpties arī no augstuma. Bet interesanti, cik tad gadu šīm eglēm? Ainār, cik gadu varētu būt šai eglē, zem kuras mēs stāvam? Nu, šai eglē varētu būt nu, tūpie 10 gadiem jau. Bet kā to var pateikt? Nu, visprecīzāk jau eglītēm var pateikt saskaitot mieturus, ja, jo ir eglēm tā, ka katru gadu nāk klāt viens dzinumiņš. Nu, un te reku mēs varam skaitīt no viena mieturiņa līdz otram. Reku vienā gadā var redzēt apmēram pat pusmetrs ir audzis. Nu, viens, teiksim, divi, trīsi, četri, pieci, seši, septiņi, astoņi. 9, 10. Reku šī eglīte ir vēlāk iesējusies, izaugusi šai tik daudz gadu nav. Te var redzēt viens gads, 2, 3, 4, 5, 6, 6 gadu. Tu saņemies eglītē? Tu izņem gan stipra eglīte. Audz vēl stiprāka, audz vēl lielāka. Es atnākšu pie tevis pēc dažiem gadiņiem. Bet blakus te tāda liela jau egle. Nu jā, šī ir, teiksim, kad ir savā laikā cirsta kailcirte, ja, lielais pieaugušais mešs, ir atstāta noteikti kaut kāda paaugus grupiņa, kur tās mazās eglītes, un tad viņas tagad, kā ir tikušas pie gaismas, viņas ir reku izaugušas jau stingri garākas, ja, pat tām pārējām, kuras ir vēlākos gados iesējušās. Un tāpēc ir tāda nevienāda vecuma struktūra. Vai es arī gribu tik lielu eglīti, bet zini, man uzdāvināja meža māte čiekuriņu. Es viņu iestādīšu un pamēģināšu. Bet Ainār saki, vai es tomēr varētu čiekuru veselu? Man ļoti vajag veselu čiekuru iestādīt. Noteikti izaugs. Vienkārši tajā čiekurā ir vairākas sēkliņas, ja, un es pieļauju, ka tur izaugs arī vairākas eglītes. Nu, un tad tev būs jāizvēlās, kura eglīte tu būs to vienīgā, kuru tu atstāsi augt, lai viņa izaug liela. Bet, meitiņ, tas jau bija meža mātes dāvinājums. No tās jau var visādi brīnumi iznākt. Jā, tās mazās pārējās var iestādīt kādā citā vietā, ja viņas izaug. Meža māte, kur tu esi? Meža māte. Nu, ko, meitiņ, teiksim Aināram paldies, jā. Lai viņam veicās savos darbos un mums jau jāķeras būs klāt pie tās egļu trīs lietu meistarošanas. Labi. Paldies, Ainār, ka tu mums visu izstāstīji par eglītēm. Paldies. Tas bija ļoti interesanti. Nu jau mēs zinām daudz vairāk. Paldies, ka jūs atbraucāt un lai jums veicās jūsu meistara darbos tur. Paldies, uz redzēšanos. Uz redzēšanos. Nu, meitiņ, tu turies. Tu turies. Es jau turos. Jāns, tev meitiņa izlaidusies galīgi. Kāp nu nost. Ivi, viens, divi, viens. Reku, meistats. Labdien. Sveiki. Mums te vajag palīdzību no tevas puses.
Nu, redz, meistari, atvilkām tādu eglīti. Šo to vajadzētu uzbūvēt. Un tu esot tas labākais meistars no egļu zariem. Nē, nu, smalka eglīte. Lai nāk iekšā, lai nāk. Jā. O, lai nāk iekšā. Jā. Iesim pakaļ, skatīsimies, ko meistars varēs uzbūvēt. Nu, saturies, tūlīt tev būs pārvērtības. Nu, varēni. Nemaz tik maz eglīti neizskatās. Nē, tīri braša. Derēs, ja? Nu, man vajadzētu sieviņai uztaisīt karožu pakaramo, un meitiņa atkal gribētu es, kādu... Es gribētu tādu grabināmo instrumentiņu. Jā. Instrumenti. Tātad instrumenti. Jā. Šeit noteikti sanāk puškaitis. O, kas tas tāds? Puškaitis. Puškaitis, tas ir tāds sens instruments, ar kuru sēdēja pie svinību galda. Paga, tas ir, vai tad tas nebija tais kāzās? Gan kāzās, gan citos godos. Tātad puškaitis tur sanāk. Man jau viens ir gatavs, redzi? Nu, redzi, no. Cik labs. Skan. Jā, tas ir žvadzeklītis. Žvadzeklītis? Jeb tricināmai. Kur tad tas vectētis? Tā būs saguris laikam pa ceļam. Vectētim vajadzēja zināt, kāds būs rīt laiks, un viņš gribēja to barometru. Nu labi, no apakšu te sanāks barometram arī. Reku, šitas te ir ļoti labs barometra zars. Vai nu šitas vai šitais? Divi barometri te sanāk. Labi. Nu, praktisks lietas. Mums jau mājā vajag tāds praktisks lietas. Vectētim sāp kauli, un tad viņš grib zināt, kad viņam labāk zāles sagatavot. Jā, kamēr vecais tēvs vēl dzīvs, taisam barometru, iepriecināsim veco tēvu. Aiziet. Vectēti, kur tu esi? Načur paskaties. Vai tu vēl dzīvs? Zāģējam trīs daļās. Ai. Tā, skaties, jā. Kā tur īsti jāzāģē? Tu nesabojā manu instrumentiņu. Labi. Tātad. Būšu ļoti uzmanīgs. Jā, ļoti uzmanīgs. Žik. Viena daļa nozāģē. O, tik ātri. Jā. O. Ir. Ir. Tava daļa ir. O. Nu, ar to karošu turētāju. Nu, ko tur varētu izdomāt? Nu, sanāks tāds pusturētājs. Kurš grib izot? Paga, pašam vectētim jāprast. Jā. Vectēti, kur tu mums esi? Vectēti! Jā, es īsti nesapratu, kuri jānāk. Ko tu? Nu, vectēti, mēs jau esam pie meistara, un viņš ir gatavs taisīt to barometru. Nu? Sveiks, jā. Vecais tev! Labdien, meistar! Vai tad tik ātri jau tās lietas iet uz priekšu? O, iet, diktā ātri iet. Veco tev, jā. Mācēs nomizot. Protams, ka mācēš. Skaties, šitā te paņem tikai miziņu, ja? Jā, tikai miziņu. Jā. Ņemam šitā te pa gabaliņam to miziņu uz priekšu nost. Skaties, uzmanīgi. Tev ir kramps, vecētiņš. Skaties, redzi kāds? Skaisti. No zariņiem nost un pasties, cik balta. Ir ritīgi. Redzi, kā mizojās? Cik labi. Nu, bet to sīko zariņus tu pats nomizos. Es pats, protams. Labs ir. Aiziet. Labi. Aiziet. Tā, un jūs pie saviem darbiem, ja? Labs ir. Jā. Jā, labi. Mums tagad jādara ir. Nu, pacieties. Tagad pa tētiņu. Jā. Tētiņu? Jā. Tev var būs jāmizo. Arī? Tu redzēji, kā vectētiņš tur iesāka. Jā, šķirā redzēju gan. Paņem tikai un mizo nost. Labi? Labi, sarunāt. Lūdzu, aiziet. Jā. Ar smalkajām rociņām uz priekšu. Tā. Tu man palīdzēsi, ja? Tagad meitai. Tev būs jāmizo ļoti, ļoti uzmanīgi, tāpēc, ka tev ir vistievākie zariņi. Varēsi nolobīt? Tev ir smalki nadziņi. Aiziet uz priekšu. Šitā te pat. Var skaidrs, mēs zemē. Jā, labi. Aiziet.
klau, man nekas nesanāk, tu man palīdzēsi, nenolauz. Ej, ej, arī tik asi saskropēju visu seju. Nu, labs ir, tad ņem dāznieku šķērs un šķērenos. Labi, labi. Varēsi? Jā. Aiziet. Man nesanāk, pārāk kā pareizi, tas jādara tām šķērītēm. Labi, skaties. Čiks. Nē, nu sīkos ir vieglāk ar parastajām šķērēm. Skaties. Edzi. Tā. Oj, ko tev ātri? Jā. Oj, man tā nesanāk. Es kādreiz biju frizieris. Ah, tas ir tā kā frizierītim. Mhm. Matiņus griezt. Vai tik sagaidīt īsto brīdi. Un paskaties. Oj, ko tev ātri? Cik labi, ka tu man palīdzi. Es būšu pirmā. Tā. Tie pirmie būs tie pēdējie. Kā tā pēdējie? Man ir laikam visgrūtākā lieta, ko mēs ar katru domā. Jā, tev ir ļoti grūta lieta. Nu tēvam vieglāk, vai ne? Mm-hmm, un vecētiem visvieglāk. Vecam tēvam visvieglāk. Es jau piekūstu no skatīšanās vien. Nu, varbūt piemiedz acis. Oh, tev ir nagi tā kā lūsim, ka tu vari tā ar nagiem visu izdarīt. Bet ar nazīti nevar ko. Es jau gribu drusku pamēģināt. Ar nazīti jau katrs muļķis var, bet tu paņem ar nagiem. Skaties, redzi? Bet tā jau var nagus aplauz. Var, tad nav jāgriež. Ei, nu tā jau nav labi. Tā man ir ritīgi labi. Meitenēm tā smuki neizskatās. Nu jā, varbūt meitenēm tā īsti nav. Nu parādi, lūdzu, kā ar nazi to dara kārtīgi. Lūdzu, rādu, tikai pievelc lūdzu degunu, atvelc lūdzu degunu. Tuvāk, ja? Nē, tālāk, tieši otrādi tālāk. Kā tā tālāk? Nu? Ko vai tev vajag tik milzīgu nazi, nevar to papīru nazi? Nē, nu kāds ir ar tādu arī griežam. Bet vai taču asu? Nu labi, te salasījušies ir tik prasīgi cilvēki, vai ne, ka neizdabāt nekā, vai ne? Nu tu tāds kašķīgs esi mazliet. Nē, man liekas ir tieši otrādi, es esmu pieticīgs, ņem strādā ar to, kas ir. Ak tā, atnāk jau visādi, nevajag speciāli neko iet uz veikalu. Jā, atnāk visādi te kašķīgie un pieprasa man ar to nazīt, man lūdzu ar smalko nazīt. Ā, nu bet te jau vienkāršāk ir. Tā, bet vai tam mums vajag tik garu? Vai tam mēs nevaram tā te čik un nogriezt? Nē, nu ja tu gribi griez nost. Nu, mums jau nevajag tik, kā tad viņa izskatīsies tā mūsu kā izskatīsies? Eglīte, instrumentiņš. Nu, skaties, reku, man ir viena eglīte šitāda. Aha, redzi? Jā. Es saliec tos zariņus bumbiņā, sakariņu ķenķeriņus. Bet zini, ko? No. ne pēc kā neizskatās. tev ne, man jā. Es gribētu kaut ko smukāku. Te tādi spoži zvaniņi uz galdiņa. Ā, no, tu gribi tās spalviņas un zvaniņas. Es negribu tās ģeņ. Es gribu dziņ. Labi, tu gribi bumbiņu vai tādu... No, mājiņu tādu. Tādu eglīšu mājiņu. Eglīšu mājiņu. Jā. Labs ir, aiziet. Aiziet? Turi, no. Patur šito galvu. Labi. Tu jau netur. Tu jau es tagad... turu. Es turu labi, tagad. Labi, tagad šito paturi. Jā, labi. Paņem šito te pretī. Labi, šito, jā. Padod man šito, padod. Labi, lūdzu. Labi. Jā. Nu tā, es sienam kopā, jā. Aha, ar ko tā jāsien kopā? Reku striķīts, jā. Aha, labi, tā. Pa apakšu. Vai, nesteidzies. Pa apakšu, pa augšu. Kārtīgs zirnekļu tīkls. Ha. Tā, jā. No. Padod man no tās puses. Tā, lūdzu. Labi. Man šķiet, ka viņu vēl vairāk vajadzēs savilkt. Kārtīgi sapiņķerēt vajag. Kārtīgi, jā. Jau, bet tu... Ko? Viņu nevajadzēja pie tā puļķīša tur lejā? Nu, vajadzēja, bet tu jau tā viņu turēji. Pagad, nu, ko tu mani vaino? Nu, kas tā par instrumentu taisīšanu? Taisam kārtīgi, nevis tā kā... Aiziet, piestiepsim šitā te, jā? Oj, pēc kā viņš izskatās tagad? Nu, nu ciešāk, jau... tu gribi ciešāk, ko tu gribi tagad? Smuku instrumentiņu. Aiziet. Tad pakāp no galda lūdzu nost. Tagad taisīšu es. Labi, es paskatīšos. Nē, nu pagad, nu skaisti taču ir. Pēc kāds izskatās? Pēc instrumentiņa, kurā nav vēl salikti ķeņķeri. Tas izskatās pēc helikoptera. Nu tad saukam viņu arī par helikoptu. Pagad, nu, mans helikopters. Tā, ai. Nu tā, lūdzu, karuselis. Karusels, jā. Vai tas viss ir smuki? Vēl.
Nu kā, smuki būs tad, kad vēl tu iekarināsi arī kādu spalviņu un... Pagaid, bet tev vēl ir tādi sīki zariņi un... Lai paliek, viņi ar laiku nolūzīs. Man neliekas, ka tas ir kārtīgi, meistar. Nu labi, nu paņem ar šķērītiem un nogriez. Kas tev liekas, tas nekārtīgais zariņš, griez viņu nos. Nu labi, nu tad es pati tagad, jā? Es pati. Aiziet, nu, aiziet, pagaidu, es šito piestiprināšu un tad tu pati. Jā, nu es pati tagad. Lūdzu. Tagad es māku, jā, tagad lūdzu, es māku. Lūdzu, jā, lūdzu. Jā, Meistar Arti, nu, redz, kur es centos, nu, to lielumu es noņēmu. Īsti nezinu, kas tagad tālāk jādara, lai to karošu turekli uztaisītu. Tas tev bija karošu tureklis, nu, tāds smalko karošu tureklis. Nu, jā. Bet nekas. Nu, te jau arī, nu, patiesībā sanāk... Vēl šis tas, ka... Kas tad tur var sanākt? Nu, tur varētu sanākt tā. Nu, pagad, nu, nokniepsim nost lieko. Labi. Skaidrs, ka tie gali tam turētājam tik gāri nav vajadzīgi. Knieri jā. Šitā te nost. Aha. Šitā. Šitā te. Tas te ir pa smalku, to arī varētu arī nost. Jā. Nē, nu, atbrīvosimies no tiem, kas tiešām mums nebūs vajadzīgi. Redz, tik smalkus nemaz ar tādām nevar nogriezt. Ar parastām šķērītēm. Parastām šķērītēm. Skatāmies, kas te... O, šitas te ir ļoti labi žubarīts. Nu, te jau īstenībā tāds putotājs sanāk. Bet, nu, labs ir. Niebjam tos te visu lieko nost. To kol nevar ar tām šķērēm, to ņemam ar dārznieku šķērēm. Mežsargs teica, ka to saucot par mieturi un pēc tā varot noteikt, cik tā egli ir veca, cik daudz mieturu. Nu, te tie zariņi tādā vienā vietiņā savus tik arī veca eglīte. Pēc šitiem zariņiem, jā? Jā, ja tāds tā kā vainadziņš ir. Nu, tad tā arī skaitot. Ko tagad tos arī griežam nost? Nu, sanāk tā, ka te viņi īsti nav vajadzīgi. Labi. Nu, redz, tā kā te no vienas puses tie stiprākie zari palika. Tad tas varētu atkal būt tā, ka liek pie sienas. Aha. Pie sienas liek un atstājam uz ārpusi tikai tos, kur stingrākie. Jā. Un tur var kaut ko uzkarināt. Jā. No karote vai krūzīt. Pat krūzi turētos tāda mazāka. Jā. Šī jau atturās. Nu, jā. Man ir te tāda lielāka, nopietnāka reku, skaties. O. Krūzītēm, arī eglīte. Arī krūzītēm? Jā, tā arī tik krūzītēm. Paskat, cik labi. Nu, lūk, šito te liekam malā, bet tiekam galā ar šito. Jā. Šito te, lai viņu varētu piesiet kaut kur, te būtu jāatstāj šites te. Tā tu viņu sauci? Mēs sāks teica, mietturis. Mietturis ir jāatstāj. Aha. Tā, tur var piesiet striķīti un pakarināt kaut kur, kur tev karāsies karotes. Smalkās karotītes sieviņai. Jā, medus karotītes tur varēs karināt. Nu, šitā te tu kaut kur piekarināsi. Dikst labi, dikst labi. Gatavs! Gatavs! Lūdzu! Oi, liels paldies, meistar, par palīdzēšanu! Paldies! Līdz padu sev un mēs mājā! Paldies! Meistars, skaties, nu, ej, es jau saprotu, ka tev nepatīk tādi uztraukties kuķi, kuri neprot kārtīgi strādāt. Es ļoti centos, kā tev izskatās, nu, labi sanāca. Izcili, jo te jau ir gaumas jautājums. Vienam patīk pliki balti, man atkal patīk tādi brūni gani un netik pliki. Nē, tādi man ne. Labi, zini ko, ja tu esi tik tālu tikus, tad tev vēl ir drusciņi ar smilšpapīru jāpastrādā. Te ir, redzi, te visi tie mazie zariņi, paņem ar tādu smilšpapīriņu un pāri vēl ar smilšpapīru. Tā tu redzēsi, būs vēl plikāki un vēl baltāki. Labi? Nu, labi, es pacentīšos. Es gribu ļoti kārtīgu parādīt brālim, ka es esmu kārtīga amatniece, jā. Nu, paldies. Nu, aiziet. O, meistar, nu palūko, kāds man sanāca tas barometrs? Vai būs labs, kā tev šķiet? Nu, tu esi uztaisījis divus barometrs. Nu, drošības pēc, ja nu viens nolūst. Nu, labi. Nu, vienu mēs izmantosim kā barometru. Jā. Viņš te jāpiestiprina, kādām nagliņām. Labi. Un tad kaut kur jāatrod vienu galu. Piemēram, tagad ir saulains laiks, tas skaidrs, ka tur būs redzku saulīte. O. Pieliekam pie saulītes. Un šitā te viņš jāpienaglo. Labi. Un tad, kad taisīsies uz lietainu laiku, jā. Šitas te gals
Ies uz leju. Tad es zināšu, kad man sāp tie kauli, jau rītdien nu, būšu gatavībā. Jā. Tā kā iet uz leju, tad jau ņem drapīti jau, un būs viss kārtībā. Drīzāk jau man labprāt patīk pavingrot. Nu, tad nākamā dienā tā nav tik smagi ap sirdi. Smagi, es saprotu, jā. Labi, nu, un tad, kad iet uz augšu, ko tā tu dari? Nu, tad es esmu priecīgs, nu, saulīt jau, nu, ja dikti karsts, tad atkal nav labi, bet es ceru, ka tik augstu viņš necelsies. Skaidrs, augstpusē ir saulains, uz leju tad ir lietains, bet ko mēs daram ar to otru zaru? Nu, uz otru tu vari vai nu zobstarps patīrīt, vai kādu zīvīti uzkarināt, pazāvēt, nu, jā. kaut ko tādu. Nu, bet kā tev meistars šķiet, nu, var šādu te? Likt pie sienas mājās, vai viņš darbosies? Nu, viņš ir jāliek kaut kur ārpusē, jo mājās ir drusku savādāk. Iekštelpās ir drusku savādāk. Nu, īpaši jau, ja krāsns vai vēl labāk radiatori, tad jau pavisam nevar saprast. Nu, kad tu pieliks pie radiatora, tad viņi tur neko tur nevarēs saprast. Nu, skaidrs, ārā kaut kur jāpienaglā. Labi, meistar, paldies pa padomu. Būs noderīgs, paldies. Ai, ko man smuk sanāca? Dejekalīt. Lece galite, tauto galda galiņā. Deje galite, lece galite, tauto galda galiņā. Deje galite, lece galite, tauto galda galiņā. Nesodaug. Oj, nu tā nu, tik bija dziesmiņa. Jā, bet tev te pietrūk zvārgulīšu, manuprāt. Jā. Es jau sasapņojos. Pagaid, meistar, vai man nevajag arī tos asumiņus nocirpt nost? Nu, es tur varētu kaut ko smuku uzlikt. Nē, nu es jau teicu, tā gaumes lieta, tā ir tavā ziņā. Tu viņus cik gārus tur gribi un ko tur galvas sie, tā ir tava darīšana. Aha. Tā ir tava gaumes izjūta. Es turu. Tā, tu saki, šitī garu? Nē, nu maziņāku laikam, lai nedurās acīs, kad es tā smuki dejoju. Šitā? Jā. Šitā? Nu, vēl mazāk uzklausies. Vēl mazāk? Jā. Mazāks vienmēr var. Ah, oj. Bet... Tā. Garākus vairs pēc tam nedabūsi. Labi. Tagad... Es varētu greznot, ko? Tagad izgrezno, izpušķo un neaizmirsti, ka tur tie zvaniņi jāiesien. Labi? Tā, zvaniņi, skaņai un smukumam, ko es varētu likt? Nu, pagaidu, tu taču esi meitene, tu taču vari izpušķot kaut ar spalviņām, kaut ar lapiņām, kaut ar ziediņiem, kaut ar dzīpariņiem, kaut ar bantītēm. Bantītēm, lentītēm, šņoritēm. Tā. Labi, es eju. Reku tev groziņu, pati izvēlies. Labi, tā. Pagai, nevajag grozā, es tev padošu. Labi, aiziet. Nu, tev nu gan ir krāšņums. Kur tu ņēmi šitādas zvaniņas? Kā? Tev... Es no tavu groziņu paņēmu, tu man iedevi pats, tu nemaz nezini, ka tev tādas zvaniņas bija. Nu, jā, te no rīta makšķernieks droši vien aizmirst to zvaniņas. O, makšķernieks zvaniņas? Jā, tie ir makšķernieks zvaniņas. Tagad vai, es paskaties, kā manējie skan. Nu? Un šitie te? Katram savādāk skan, tas ir kolosāli. Nu, es vēlreiz tieši... paklausīšos tā uzmanīgi. Nu. Ļoti labi. Un šitais. Un tagad viss kopā. Nu, zini, ko mēs tad nu piedod, ja? Mēs drusku kašķējāmies, bet īstenībā katram ir tāda īpaša skaņa. Nu, tas tā kā lietutiņš, nu, tas tā kā lapiņas, un man tā kā sudrabiņš.
Nu, es jau nemaz nekašķējos. Es jau tikai par to dažādību. Ak, tad es kašķējos? Jā, tu man šķiet, ka tu biji tā kašķīga. Nē, tu pats kašķējies. Nu, labs, ja tagad mēs izkausimies vēl beigās, jā? Varbūt kaut uzdziedam kaut labi. Ko. Labi, nu nekašķēsimies. Nu, vispār tu man ļoti palīdzēji, es esmu ļoti priecīga. Bija jautri pie tevis patiesībā. Es nākšu arī citu reizi, kad man sagribēsies kādu mūzikas instrumentiņu taisīt, ja? Labi. Reku, man vēl ir no eglītes, re? Skaties, man šitādi te ir, redzi? Kamēr tu biji prom, tikmēr es uztaisīju šitādus. Nu, es tad to nākošu reizi atnākšu pie tevis, labi? Labs ir. Nu, vectēte! Jā! Tētin, atskaties, kas man te ir sanācis! Vai, cik tev krāšņs instruments! Nu, tas gan skaisti skan. Es pacentos, ne? Nu, ļoti man grūti gāja, bet nu sanāca gan labs, vai ne? Meitiņ, tu gan esi čakla. Jā, meistars jau man palīdzēja, bez viņa jau man nekas nesanāk. Nē, viņa patstāvīga meita, jums ir patstāvīga meita. Nu, jā. Meistaram jāsaka paldies, viņš jau mums visiem palīdzēja. Jā. Paldies jau meistarī. Nu, varbūt uz atvadām mēs varam kaut ko samuzicēt. Nu, jā. Paņemat šos. Aha. Tā. Nu tad tagad uzdziedāsim, labi? Lai iet. Aiziet. Deja glīte, lece glīte, tautu galdā galiņā. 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 No, lai jums labi klājās! Atā, meistars! Uz redzēšanos! Uz redzēšanos! Neaizmirsti barometru, vecīt! Jā! Esam mīļa ģimenīte, jauks ir mūsu mājoklīts, veselīgi dzīvojām, dabu ļoti mīlām mēs. Tevs ar cirvīm malku skaldā, mātē izcer maizīti, visi treņi. Meitā liela rotarniece, vecmāmiņa ādītāji, vecais tās pie krāsas mutes sargā dzīvu uguntiņu.